Qual dia, sim? La vaca. Šeit mēs esam sapulcējušies, lai turpinātu strādāt ar pamatiedzīvotāju tiesībām. Un šī vakara seminārs ir veltīts tieši tikumdošanai un likumdošanai. Jautājumam par ANO deklarāciju, kuru mēs šodien apskatīsim. Varbūt bišķi tuvāk vēl pienāc, jo tiešām man skaļi jārunā. Tie circiņi vakarā ir pieņēmušies. Un tieši apskatīsim kārtīgi likuma pantus ANO deklarācijā par pamatiedzīvotāju tiesībām. Un iepazīsimies ar Latviešu biedrības, Latviešu goda tiesas deklarācijām, kuras ir pieņemtas tieši Latvijā. Saskaņā ar 9 goda tiesnešu lēmumiem. Un šeit mēs esam visu nedēļu, 2015. gada, 11. augusts šodien ir. Un mans vārds ir Dita Rietuma. Es esmu Latviešu biedrības, valdes locekle un raktere. Un mūsu mājaslapa saucās labie.lv, Latviešu biedrības mājaslapa, ir pirmie burti no Latviešu biedrības, kopā veido labie.lv, kur jūs varat iepazīties ļoti plaši ar mūsu darbu. Šeit ir tā mājaslapa. Kaut ko var redzēt? Tātad darbs LB komisijās, mums ir šādas komisijas, aktīvas. Mēs sākām ar taktikas komisiju, kurā mēs izlūdinājām konkursu pār Latviešu tautas taktiku. Un Latviešu tautas taktika tika izstrādāta, un te jūs varat atrast vairāku cilvēku pienesumu taktikas komisijas darbā. Pirmajā konkursā uzvarēja Andrejs Lucāns, un jūs šeit varat vejuplādēt viņa darbu, par kuru mēs vairāk runāsim rīt. Tāls un grūts būs atpakaļ ceļš pie izpārdotās tēvzemes. Ieteicams ir viņu lejuplādēt un iepazīties. Bet Latviešu tautas taktika un stratēģija arī sarakstījis Valdis Šteins. Un šeit ir tā taktika, ko es esmu sarakstījusi. To jūs arī varat izlasīt. Plāns B, kā es viņu sauc. Un tā ir taktika, kurā mēs ļoti mīļi un draudzīgi restaurējam Latvijas Republikas valsti. Valsti, nevis šo korporāciju, kura šobrīd ir pārņēmusi valsti un īstenībā kolonizējusi to. Un lai atdalītu šo korporāciju nost no valsts, tad tā ir tā taktika. Tas ir tas, ko mēs Latviešu biedrībā darām. Mēs mēģinām sazināties ar valsts paliekām, kas vēl palikušas, un pēc iespējas vairāk ignorēt korporāciju, ārzemju korporāciju, kas šeit ir nodibinājusi savu diktatūru pār tautu. Un tā ir tā taktika. Mēs tāpatās ar šo korporāciju mēs sazinamies ļoti draudzīgi un mīļi un nepārtraukt metodiski. Paskaidrojam viņu kriminālo darbību un ka viņiem ir jāsāk veikt izmaiņas, jo viņa darbība tiešām ir noziedzīga pret latviešu tautu un pārējām tautām, kuras Latvijā dzīvo. Un tas nu bija attiecībā par taktikas komisiju. Tur ir konkurss nepārtrauktā klāts. Jūs varat iesūtīt savus darbus ar nosaukumu Latviešu tautas taktika šodienai. Ja? Jūs varat, ja jums ir redzējums ideoloģisks un strateģisks, lūdzu sūtiet uz šo komisiju savus darbus. Un šeit vēl ir sekojošas komisijas, kā miera komisija, kas ir ļoti aktuāla šobrīd, kad
kara kurinātāji mēģina sakurināt šo pasaules karu. Nu, īstenībā viņi pat labāk būtu pārdēvēt par rāmumu komisiju, jo miers un mirti pārāk līdzīgi vārdi, tāpat kā karš un karoks, ir attiecīgi nepareizi. Bet tāda nu viņi ir miera komisija, un tur mums arī bija lieliski pasākumi, tur jūs varat noskatīties Dieva haravodus mieram, ko mēs kopā ar Tautu līgu veidojām, un arī miera rituālu, kad Ukrainā bija karš, un arī tautas tiesību SOS Mārtiņos rudenī, kur paša pirmā deklarācija, kas vēl pirms godaties darba uzsākšanas, tika nosūtīta ministru kabinetam, mēģinot pievērst viņu uzmanību genocīdam pret latviešu tautu, kas notiek Latvijā. Atbildi gan mēs nesaņēmām, un, bet tagad, kopš nodibinājām latviešu goda tiesu, ir sākušas nākt atbildes no atbildīgajām instancēm, bet par to vēlāk. Tātad tālāk, kādas vēl mums ir komisijas? Mums ir viena dikti būtiska komisija, viņu sauc tikumu komisija. Un tā ir nevis likumu, bet tikumu komisija. Jo mūsu senči dzīvoja pēc senču tikumiem, kurus Valdis Štenis ir mēģinājis noformulēt kā 19 esošus. Par to mēs jau runājām vakar, apskatieties citu video par šo jautājumu. Bet tā tad, tikumu komisija, jūs redzat šeit apmēram, ja? Pats pēdējais ir Latviešu biedrības rīkojums. Visām Eiropas Savienības ministrijām, jo Latvija bija prezidējošā prezidentūras valsts, un iesniedzot šo rīkojumu Latvijai, mēs viņu likām nosūtīt visām ministrijām, kā jau prezidentūras valstī. Un tālāk šeit jūs redzat mūsu darbu etnisko kultūru konferencē Turaidā, kur mēs saslēdzamies ar visu etnisko kultūru tikumu sistēmām. Un kopā tagad strādājam, lai tikumīgi sakārtotu mūsu valsti un arī palīdzētu citām tautām sakārtot viņu valstis. Un šeit ir tā rezolūcija no etnisko kultūru konferences, kuru es jums vēlāk parādīšu. To jūs varat arī internetā lejuplādēt. Un šo konferenci rīkoja Māras Lokas nodibinājums un Irēna Zaprovska un Agnija Zaprovska bija izcildiņi organizējušas. Vienkārši izcildi. Kopā ar rituāliem trīs dienas vasaras saustāvjos. Tālāk. Šeit ir jautājums par to, ka tikuma komisijas goda tiesa, Latviešu biedrības tikuma komisijas goda tiesa ir ratificējusi arī atomkara sistēmu kriminalizācijas deklarāciju, ko pieņēma starptautiski eksperti par kriminalizējot atomkara sistēmas, atomkara izraisošās sistēmas, ieskaitot banku sistēmu. Un tāpēc arī Latviešu biedrība izmanto šīs konferences deklarāciju, kurā arī te viņi starptautiski goda tiesneši pieņēma to. Tālāk, šeit jūs varat iepazīties tikuma komisijas uzsākto latviešu dzīves telpas atguves procesu. Un tur ir deklarācija taisni, kuru pieņēma 28. Maijā Latviešu biedrības goda tiesa. 27. Maijā bija pirmā Latviešu goda tiesa sanāksme. Un te ir Latviešu goda tiesas nolikums, ar kuru jūs varat iepazīties. Un tā nu būšu iepazīstinājusi jūs ar tikumu komisiju. Un te mums tālāk ir
tādas komisijas kā īpašuma komisija. Tā ir ļoti svarīga komisija sakarā ar to, kad genocīds pret latviešiem notiek lielākoties sistēmiski. Tas nav kā kādreiz asiņainās izpausmēs un tiešā uzbrukumā. Tas notiek sistēmiski, tur tiek ekspropriēti pamatiedzīvotāju īpašumi caur sarežģītām ekonomiskām schēmām. Un īpašuma komisijā tagad tiek veikts sistēmisks, metodisks darbs, lai decentrifugētu šo sistēmu atpakaļ un lai īpašumi atgrieztos pamatiedzīvotājiem. Kā nekā 25 gadu atpakaļ kredīt parādnieku šeit nebija. Un pēc iespējas ātrāk šo līmeni vajag atgūt. Tur mēs strādājam tā, ka tagad ir tīri praktiski izveidota šāda šilte, kuru katrs, kam ir problēmas ar rēķiniem un pastāvošajiem maksājumiem un kredītiesādēm, daudz kā savādāk, kas apgrūtina pamatiedzīvotāju dzīvi, tad vienkārši ir jāuzliek uz savas dzīves vietas šādu līdzīgu šilti ar šādu uzrakstu. Un jāpārstāj maksāt cilvēkiem, kuri ir moka jūs ar neiespējamiem maksājumiem. Tāpēc, ka tāds jūs tiesības, nevienam nav tiesība jūs mocīt. Jums pienākās gan dzīves vieta, gan ēdiens, gan cilvēcīga attieksme. Gan labklājība jūs bērniem un ģimenēm. Un šajā īpašuma komisijā ir darbs ar šo jautājumu. Un šeit turpinājums no īpašuma komisijas vēl ir atrodams arī LBSOS šajā apakšlapā. Šeit ir parādīts metodiski. Šeit ir arī video, kā Latviešu biedrība sargā ārņu dzimtu dzīves vietu robežos. Viņus dzen ārā no viņa mājas, tīri praktiski, 20 minūšu video apmēram. Un kā Latviešu biedrība viņiem piedāvā metodiku, kā šo īpašumu neatstāt. Un tīri praktiski šeit ir LBSOS apakšlapā jūs varat atrast. Te ir aprakstīts, kāds tad ir tas pamatiedzīvotāju dzīves telpas atgūves process Latvijas Republikā. Šeit ir vairāki punkti, ja? Un galvenais šeit ir lejuplādējams iesniegums, kuru ir jāaizpild cilvēkiem, kuri vēlas savu īpašumu atgūt. Un jāiesūta tas Latviešu biedrībai, un tad Latviešu biedrība sāk jūsu īpašumu arī sargāt. Palīdz jums veikt komunikāciju ar šī īpašuma pārvaldniekiem, lai jūs varētu viņu atgūt. Un tad tālāk tur ir tā sakārtota lieta, kad kompensācijas īpašuma pārvaldniekiem tiks sniegtas caur Centrālbanku un valsts kasi. Un tāpēc neviens nebūs izmisumā, arī bijušie īpašuma pārvaldnieki saņems kompensāciju, jo tagad notiek sistēmiska pārbūve uz pavisam savādāku iekārtu, kur pamatiedzīvotāji būs noteicēji. Un tā kā tas ir paredzēts satversmes otrajā pantā. Un tāpēc ir ļoti būtiski, lai nesāktos
cīņas starp ieinteresētajām pusēm. Un lai visas puses gūtu kompensāciju savu interešu aizsardzībai. Un šī gadījumā nenotiks tāda naturalizācija bez kompensācijām, bet gan pilnīgi kompensējoša darbība. Un tur ieinteresētām pusēm visām ir jāizsaka savas vēlmes, un tās tiks apmierinātas. Un te ir aprakstīts tas process, un ar to tad var iepazīties LBSOS, un tas ir tas, kas ir arī īpašuma komisijas darbs. Ja? Tālāk ir finanšu komisija, un finanšu komisijā ir bijusi nesen sadarbība arī ar juristiem, Aleksandru Poiku un Guntru Vīksnu, kas ir izdarījuši atklājumus par mūsu banku sistēmas totālo neleģimitāti, kur sistēmiski noziedzīgi ir izveidotas viņas, un šeit ir šis pētījums nopublicēts video formā. Un tāpat tā šeit ir pētījums par narkomafijas un Citadels pārņemšanas jautājumu. Un tāpat tās šeit ir Almas kopas grāmata Demokrātiski nauda Latvijā. Viņa šeit ir PDF formātā. Un tas ir Šveices zinātnieku pētījums, kuru latviete ar sagvārdu Alma Kopa ir apkopojusi, un tur ir parādīts, kā izveidot īstu naudu, ko mēs paši pārvaldam. Un tāda kustība ir arī Šveicē, un ja Šveicē tas izdosies, protams, tas būs vissvarīgākais, jo Šveice ir melnais caurums banku sistēmā, un tikai ja Šveicē izdosies, tad arī mums izdosies. Tas, ko mums te rāda, ka tas ir ASV un ASV un ASV, bet īstenībā tā ir tomēr Šveice kā jau banku melnais virpulis, kur visi konti ir noslepināti un visatļautība ir bezgalīga. Tātad, ja tur notiks demokrātiskas naudas izveidošana, tad vienlaicīgi mums izdosies arī visu pasauli atbrīvot no šī tīkla, no šī zirnekļa tīkla. Un tad šeit jūs redzat arī, kā mēs esam strādājuši, mēģinot sakontaktēties ar Ekonomikas institūtu, Zinātņu akadēmijas un Finanšu ministriju un Ekonomikas ministriju un visām vērtīgām instancēm sadarbojoties. Bet, protams, ka tas ir viss būtiskākais jautājums, ja šo finanšu sistēmu mums izdodas pārdizainēt uz veselīgu iekārtu. Tāda visi pārējie jautājumi automātiski atrisināsies, jo tad līdzekļi būs pieejami visiem gaismas cilvēkiem, lai veidot savus projektus vērtīgi un nepārpūloties. Un tad ir dzīves ziņas komisija, Latviskās dzīves ziņas komisija. Ģimenes komisija, kur īstenībā varētu vēlēties pārdēvēt par dzimtas komisiju tagad, un Dievsa ziņas komisija. Ļoti svarīgi ir veidot stipras dzimtas, un tāpēc mēs ļoti aicinām jūs iesaistīties ģimenes un dzimtas komisijā, lai aizstāvētu ģimeņu tiesības. Ir sevišķi tagad arī, kad naudas trūkuma dēļ ģimenēs tiek veiktas inkvizīcijas un bērni tiek pat atņemti. Un Dievsa ziņas komisija ir ārkārtīgi būtiska,
jo šajā komisijā notiek izvērtēšana un metodikas izplatīšana, kā latviešiem nokļūt tiešā saiknē ar augstākajiem spēkiem, ar gaismas spēkiem, un kā mums kļūt par to izpausmi. Gan sadzīvē, gan svētkreizēs. Un, protams, kad Dievsaziņas komisija ir visu iespējamo ticības veidu komisija. Tur ir apakškomisijas tik vienam ticības veidam, protams, jo cilvēki jau mīlot mēģina rast tos augstākos spēkus, lai kādus vingrinājums viņi nemēģinātu, lai kādās ticībās, ja tas tiek darīts ar sirdsapziņu, tad šis tas izdodas. Un ar kā pret katru cilvēku ir jātiecas cienīgi un mīloši. Bet pamatā Latvijā ir pamatiedzīvotāju samkultūra un ticība. Un tā ir klasiskā divturība, kurai Latvijā nav nevienas istabiņas. Un nav Latvijā viņa atzīta par ticību, kurai tiek atlikta valsts resursi. Tātad Latvijā ir atzītas 8 tikai reliģijas, lai gan pat mormoniem arī Rīgā ir telpas kā neatzītai reliģijai, bet latviskajai senticībai nav neviena nama visā Latvijā. Un tas ir ļoti nepieņēmami ne tāpēc, ka tas ir nedemokrātiski, bet gan tāpēc, ka tas ir nepatiesi pret dzīves būtību. Jo latviskā dzīvesziņa ir izcila, lai sazinātos ar augstākiem spēkiem. Latviskā dievsaziņa ir metode, kas tiešām lieliski strādā. Un tā ir izplatāma, tā metodika, kā augstas kultūras metode. Un par to mēs pārliecinājāmies šajā Turaidas etnisko kultūru konferencē, kur no visas pasaules bija sabraukuši lielmeistari. Un tāpēc ir ļoti būtiski būt saziņā ar augstākiem spēkiem, jo tad mēs varam pilnīgi atslābināties un nesatraukties ne par ko, jo augstākie spēki saslēgs visas mūsu vērtīgās vajadzību īstenošanas iespējas. Un esot dievsaziņā, pilnīgi viss īstenot. Viss vērtīgais. Un tas, ka šī metode tiek slēpta no cilvēkiem, piemuļķojot ar reliģijām, kuras ievēd maldu ceļos un tumsā, naidā un karā un atriebībā, tas īstenībā ir noziegums pret cilvēkiem. Tā ir cilvēku piemuļķošana, komerciāla biznesa darbība, kura piemuļķo cilvēkus un pataisa viņus par vergiem. Lai gan dievsaziņa ir viegli pieejama. Un tāpēc šī dievsaziņas komisija ir ārkārtīgi svarīga, jo Latvijā visās svētvietās stāv krustnešu nami, kuros katru sestdienu un svētdienu cilvēkiem tiek pasniegts asinskaus un miesas ēdienas. Tādi rituāli un tiek atlaisti grēki, ar to stimulējot grēkošanu. Tādi rituāli ir vienīgie rituāli, kurā
šie priesteri ir kontaktā ar ļaudīm, un ļaudis ir pieredināti to uztvert par normu. Un pēc tam brīnīties, ka cilvēki ieslīgs verdzībā, nevajag, jo tas taču ir kanibālisma rituāls, ja? Un grēkošanas rituāls. Un latviskajā dievsaziņā nekas tāds nepastāv. Ir sirdsapziņa un dievsaziņa. Baltā sirdsapziņā gaišās domās un darbos dzīvojot, ieklausoties dabas un augstāko spēku balsīs, kā piemēram šie sisteņi, ko mēs dzirdam, circenīši. Tātad ir dabas balss. Tās ir ļoti tīrs tonis, gaišs tonis. Un to mūsu tauta ir klausījusies tūkstošiem gadu šeit Latvijā. Un šajā tonī mēs attīramies un atgūstam spēku no mūsu senču ģenētiskās atmiņas. Un tā nu mēs tālāk skatoties būtisku komisiju mums ir šeit pēdējā pieminētā, un tā ir tautu līga. Jā, jau es tagad viņu paņēmu, tad es paņēmušu arī to, ko es te izdrukāju. Jo tautu līga izstrādā metodiku un slēdz latviešu saistības ar citu Latvijā dzīvojošu tautu pārstāvjiem. Par lojalitāti viens otram. Jo mēs būsim lojāli viens otram. Ne tikai citautieši lojāli mums, bet mēs būsim lojāli arī viņiem. Bet tur ir nopietna līguma jāslēdz, tur ir jābūt nopietnai saiknē. Un tādējādi beidzot mēs izveidosim spēcīgu Latvijas nāciju. Un tāpatās šeit tautu līgas komisijā jūs varat redzēt, kā mēs iesaistījāmies arī Pilsoņu kongresu 25 gadu gadiem veltītajai zinātniskajai konferencei, kur ir šis kongress ir nopilnāts. Pareizāk sakot, šī konference. Un Pilsoņu kongress ir vienīgais leģitīmais, uz kā pamata tika izveidota šī valsts, kura neievēro pamatiedzīvotāju tiesības. Jo tur bija 700 tūkstoši senpilsoņu, kuri parakstījās, lai izveidotu šo valsti. Un, diemžēl, Pilsoņu kongresa telpas, kas bija Rīgas Latviešu biedrībā, tika ar OMONu spēkiem 1993. Gada februārī apzaktas, un šie reģistri tika nozakti, un parakstījušos pilsoņu reģistrācijas žurnāli nozuda, un tāpatās tika arī izmesta Rīgas Latviešu biedrības valde ārā no šīs ēkas. Un kopš tā laika tur par pamatiedzīvotāju tiesībām nav vairs ticis strādāts. Lai gan Rīgas Latviešu biedrībā augstākajā stāvā ir dzīvokļi visām šīm komisijām, kuras jums pieminēju. Tur varētu būt katrai savs dzīvoklis, kurā šīs komisiju darbinieki un vadītāji varētu netraucēti pulcēties kaut katru dienu un veikt darbu, lai tautu izcelt saulītē un godā un varā. Bet, protams, kad šīs komisijas nedarbojas tur. Tur ir, es nezinu, varbūt jau ir izveidot hoteli, bet tā tas tika plānots. Jo kopš 93. Gada tās valdes, kas tur strādā, nodarbojas vairāk ar ārišķīgiem pasākumiem, kuri neveic tautvaldības ieviešanu valstī. Vairāk folklora un koncerti un politiskie šovi. Un tāpat tās šeit var redzēt, kā mēs strādājam ar Krievu apvienību, arī kā mēs
kopā piketējām pie Eiropas Savienības prezidentūras lielvagaru lielā sapulces pasākuma šeit vasarā. Un Dieva horvotu miera makā. Kur mēs kopā dziedājām un turējām rituālus ar ingliņiem, mieram, rāmumam, un lai nepieļautu karu mūsu tēvzemē un visā kontinentā un visā zemeslodē. Noturot svētīgus rituālus. Tā, nu tas bija par... Te vēl ir arī angliski. Jūs varat mājaslapā... ir arī angliski pārtulkota šī pamatdeklarācija par latviešu tiesībām. SOS saucamais. Saucot palīgā arī... citu zemju cilvēkus. Un te jūs varat iepazīties arī ar statūtiem un kārtības ruli. Bet šeit vēl ir viena ļoti būtiska detaļa, ar kuru te var iepazīties. Un tas ir dokuments, kā atlasīt cilvēkus, kuri varētu būt pie varas un kuriem varētu tauta uzticēties. Jo problēma mums ir tāda, ka mēs mums nav kontrole pār to, vai cilvēki, kas tiek pie varas, ir uzticami latviešiem. Vai viņi ir lojāli latviešiem, un vai viņi ir kompetenti, vai viņi ir zinoši, vai viņiem ir vara būtiskajos vērtību zināšanu laukos, vai viņi ir vareni un varoši tajos, vai viņi var izmainīt un uzlabot mūsu tautas dzīvi. Un tāpēc šeit ir publicēta anketa, kuru var pieprasīt katram cilvēkam aizpildīt, kurš īsteno varu pār jums. Ja jūs esat nemierā, ka kāda institūcija vai cilvēks īsteno varu pār jums, jums nepieņemamā veidā, šo anketu jūs varat izdrukāt un iedot viņiem aizpildīt. Un pateikt, ka jūs vēlaties atbildes uz visiem šiem jautājumiem, kuri ir šajā anketā, pirms jūs ar viņiem vispār darbosieties un atbildēsiet uz viņu jautājumiem. Jo jums ir tiesības redzēt, ka šie cilvēki ir uzticami latviešiem. Tā ir viena metode. Tā anketa ir ļoti liela. Tajā ir apmēram 100 lapas. Un ja šie cilvēki nevar būt lojāli un uzticami mums, mums nav ar viņiem jādarbojas. Jo viņi pārstāv ārzemju institūciju, kriminālās interešu grupas. Tā ir korporācija, tā nav mūsu valsts. Tā ir ārzemnieku vadīta korporācija, kur šeit ir izveidojusi naudu, kuru mēs nepārvaldām. Mums arī tā nav jālieto. Jevriks šeit ir krimināli ieviests bez kāda referenduma, bez kādas mūsu piekrišanas. Tikai tas, ka mēs lietojam šo naudu un pierādījums tam, ka šeit nav mūsu valsts. Un mums tas nav jāpieņem. Mēs no tā atsakamies. Mēs veidojam savu pašu pārvaldītu Latvijas republiku. Mēs to restaurējam. Tādas tiesības mums ir visā likumdošanā otrā pantā. Un mēs likumīgi, tikumīgi darbojamies. Un tagad es aizvēršu šo jauko digitālo ierīci. Un iedziļināsimies likumā, ar kuru mums tika iedota vara metodiski
atšķetināt šo kamolu. Ilgi, vairākus gadus mēs strādājām, lai iegūtu šo tulkojumu. Un Latvijas Republikā pamatiedzīvotāju tiesību deklarācija tika pārtulkota kā pēdējajā valstī Eiropas Savienībā. Jo Eiropas Savienības 27 valstīs Latvija bija 27. Pārtulkota to savā pamatiedzīvotāju valodā. Un deklarācija pieņemta 2007. Gada 13. Septembrī, bet pārtulkota tika pagājušajā gadā vasarā. Un laimīgā kārtā tas notika tā, kad es biju Latviešu biedrību savienības sapulcē, beidzot tikus iekšā. Un tur Dievs bija tā salicis skaisti, ka tieši valsts valodu centra vadītājs direktors piedalījās un varēja viņu uzrunāt pa tiešumu un pateikt viņam, kad ir jāpārtulko šī deklarācija. Un tad jau lietas notika ļoti strauji, un pusotru mēnesi vēlāk valsts valodu centrs viņš jau bija pārtulkojis. Un kāpēc tas ir tik būtiski? Tāpēc, ka caur šo deklarāciju mūsu senču paražas un tikumi vairs nav tikai kaut kas, ko mēs vēlamies izmantot. Tie ir likumi, kurus valstī ir jāīsteno. Tātad, apvienoto nāciju organizācijas pamatiedzīvotāju tiesību deklarācija. Pieņemta 2007. Gada 13. Decembrī. Jūs viņu varat atrast labie.lv vairāk zemāk, jo viņu mēs nopublicējām jau gandrīz gadu atpakaļ, ja? Bet pašā pirmajā lapā zemāk jūs viņu atradīsiet starp pierakstiem. Paši būtiskākie panti šeit ir. Pants. Pamatiedzīvotājiem ir tiesības veidot pašiem savus plašsaziņas līdzekļus savās valodās un bez diskriminācijas piekļūt arī visu veidu plašsaziņas līdzekļiem, kas arī nav veltīti attiecīgajiem pamatiedzīvotājiem. Un valstī ir jāveic efektīvi pasākumi, lai nodrošinātu, ka valsts īpašumā esošie plašsaziņas līdzekļi pienācīgi atspoguļo pamatiedzīvotāju kultūras daudzveidību. Tas nav izdarīts ar latvisko dievturību. Tāpat 17. Pāns. Valsts, apspriežoties un sadarbojoties ar pamatiedzīvotājiem, veic konkrētas pasākumus, lai aizsargātu pamatiedzīvotāju izcelsmes bērnus no saimnieciskas eksploatācijas un no piespiedu darba, kas var būt kaitīgs un traucēt bērnu izglītību, vai apdraudēt bērnu veselību, vai fizisko, mentālo, garīgo, morālo vai sociālo attīstību. Ņemot vairāk bērnu īpašo neaizsargātību un izglītības nozīmi, viņi spēja attīstīt. Divdesmitais pāns. Pamatiedzīvotājiem ir tiesības saglabāt un attīstīt savas politiskās, ekonomiskās un sociālās sistēmas vai institūcijas, lai nodrošinātu sev līdzekļus iztikai un attīstībai
un viņiem ir tiesības neierobežoti veikt savas, tradicionālās un citas saimnieciskās darbības. Tas nekas nav īstenots. Un pamatiedzīvotājiem, kam ir liekti līdzekļi iztikai un attīstībai, ir tiesības uz taisnīgu un godīgu kompensāciju. Valstī jāveic efektīvi pasākumi un vajadzības gadījumā īpaši pasākumi, lai nodrošinātu pamatiedzīvotāju ekonomisko un sociālo apstākļu pastāvīgu uzlabošanos. Ļoti, ļoti daudz vērtīgas informācijas, bet visvairāk pa visu man patīk. Te paliek arvien labāki tie panti. Ikvienam pamatiedzīvotājiem ir tiesības uz vislabāko iespējamo fiziskās un garīgās veselības stāvokli. Un valstī ir jāveic pasākumi, lai pakāpeniski panāktu šo tiesību pilnīgu īstenošanu. 25. Pants. Pamatiedzīvotājiem ir tiesības saglabāt un stiprināt savu atšķirīgo garīgo saikni ar zemi, teritorijām, ūdeņiem un jūras piekrastes zonām un citiem resursiem, kas tiem tradicionāli piederējuši, vai ko tie apdzīvojuši vai izmantojuši, un šajā ziņā uzturēt spēkā savus pienākumus attiecībā pret nākamajām paaudzēm. Pants. Pamatiedzīvotājiem ir tiesības noteikt un izstrādāt prioritātes un stratēģijas, lai īstenot savas tiesības uz attīstību. Pamatiedzīvotājiem tiesības aktīvi iesaistīties veselības aprūpes, mājokļu un tādu citu ekonomisko un sociālo programmu izstrādē un noteikšanā, kas ietekmē viņus, un cik tālu iespējams tiesības vadīt šīs programmas ar savu iestāžu starpniecību. Bet mums pat savas iestādes netiek atbalstītas. Ja? Mēs jau strādājam kuru gadu, pilnīgi bez nekādu valsts atbalsta. Pants. Pamatiedzīvotājiem ir tiesības uz zemēm, teritorijām un resursiem, kas tiem tradicionāli piederējuši, ko tie apdzīvojuši vai citādi izmantojuši vai ieguvuši. Pamatiedzīvotājiem ir tiesības savā īpašumā turēt, izmantot, attīstīt un kontrolēt zemes, teritorijas un resursus, kas tiem pieder tradicionāli īpašuma tiesību dēļ, vai ko tie tradicionāli apdzīvojuši vai izmantojuši vai citādi ieguvuši. Valsts juridiski atzīst un aizsargā šīs zemes, teritorijas un resursus. Šāda atzīšana notiek pienācīgi ņemot vērā attiecīgo pamatiedzīvotāju paražas, tradīcijas un zemes valdījuma sistēmas. Tradicionālās sistēmas. Tās nav šīs sistēmas, kuras mums šeit ir. Šīs ir kolonizācijas sistēmas, kuras ir izdarīgas vienīgi starptautiskā valūtas fonda īpašniekiem. Kuri pat šeit nav nerezidenti. To mēs vairs nepacietīsim. Un viss skaistākais, man likās, 27. Pants. Valstī kopā ar attiecīgajiem pamatiedzīvotājiem jāizveido un jāīsteno taisnīgu, neatkarīgu, objektīvu, atklātu un caurskatāmu procesu, pienācīgi atzīstot pamatiedzīvotāju likumus. Tātad mūsu tikumus. Tradīcijas, paražas un zemes valdījuma sistēmas.
lai atzītu pamatiedzīvotāju tiesības saistībā ar viņu zemēm, teritorijām un resursiem. Tostarp tiem, kas tradicionāli tiem piederējuši, vai ko tie apdzīvojuši vai izmantojuši, un izlēmtu ar šīm tiesībām saistītos strīdus. Nu, tālāk te ir vēl daudz jauki panti, bet visā visumā vissvarīgākais ir tas, kad valstī ir jāīsteno visas pamatiedzīvotāju tiesību vajadzības. Un to mēs tagad arī nodibināsim šeit, Latvijas Republikā. Un tā ir Latviešu biedrība labie.lv, kura veid šos procesus, lai to īstenotu. Un tās tad arī ir tās Latviešu goda tiesas, kas ir mūsu senču valdījuma sistēmas restaurētās. Un tāpēc mēs esam nosūtījuši visām ministrijām, un taisni Dievs tik skaisti bija salicis, kad Latvijas Republika bija prezidējošā valsts visā Eiropas Savienībā, un prezidentūras laikā mēs iesūtījām visām ministrijām un ministru kabinetam rīkojumu. Tātad, ja jau pamatiedzīvotāju likumi ir jāīsteno valstī, tad pamatiedzīvotāju organizācija Latviešu biedrība ir nosūtījusi Eiropas Savienības ministrijām rīkojumu ar savu lēmumu apkopojumu. Un šis rīkojums tad ir arī jāīsteno. Šeit Latviešu biedrība ir izsūtījusi visām arī ārvalstu, Eiropas Savienības ārvalstu ministrijām rīkojumu, kad arī citu valstu pamatiedzīvotāju tiesu lēmumi ir jārod veids, kā tos īstenot šajās valstīs. Ja? Tātad pamatiedzīvotāju tiesu lēmumi ir jāizpilda valsts institūcijām. Tātad sapulcējas šie pamatiedzīvotāju tiesneši, izlemj jautājumus, lai īstenotu satversmes otro pantu, šie lēmumi ir jānodot tālāk valsts institūcijām, kuriem ir jārod metodisks veids, kā tos īstenot. Ja? Un finansēt, lai visi šie lēmumi īstenotos. Tāda metodika jau ir izstrādāta un ieviesta sistēmiski, izsūtot šīs deklarācijas un rīkojumus šīm iestādēm. Protams, jautājums ir, vai viņi to īstenos. Šobrīd ir tas ledus uzlaušanas laiks, kad ir jāpanāk, lai tas tiktu īstenots. Un to var izdarīt tikai rāmi, mīļi un mierīgi. Palīdzot šīm izpildu varas institūcijām saprast, ka no šo lēmumu īstenošanas ir atkarīga arī viņu bērnu labklājība. Jo pastāvošā sistēma nav izveidojusi iekārtu, lai arī viņu bērni varētu labklājīgi dzīvot uz šīs zemes. Jo pastāvošā finansu un sociālā iekārta sagrauj vidi un ir pakļāvusi arī viņu bērnus ātomkara un trešā pasaules kara briesmā. Un arī viņi ir ieinteresēti, lai izmainītu šo iekārtu. Un ja mēs pacietīgi un mierīgi dosim viņiem rokās pamatiedzīvotāju lēmumus, kuri būs harmoniski un kvalitatīvi, arī viņi būs priecīgi tos īstenot. Nu, tāda ir tā metodika. Un tad tādā es varu iepazīstināt jūs ar šī rīkojuma punktiem īsi.
Bet, protams, jūs šo rīkojumu atradīsiet mājaslapā labie.lb. Bet tā kā tas, protams, jums varbūt tās liksies nogurdinoši tur vienam pašam viņus lasīt, tad es drusku atvieglošu jūsu likstes un apstāstīšu. Tātad, šajā rīkojumā ir teikt sekojoši. Mēs, latviešu tautai uzticīgie latviešu goda tiesas tiesneši, esam lēmuši par izcenās pamatiedzīvotāju tiesas atjaunošanu un rīkojam jūs izveidot tiesvedības sistēmu, kas atzīst tās lēmumus un īstenot tos dzīvē. Ziņojam jums par neusticību patreiz Latvijā un Eiropas Savienībā nodibinātajām tiesvedības un tautsaimniecības pārvaldes sistēmām un nododam jūsu izpildēju lēmumus par pamatiedzīvotāju godu tiesu lēmumu īstenošanas sistēmas izveidi, valsts sistēmas uzlabošanai un tautu glābšanai no sistēmiskā genocīda. Šis ir ārkārtas rīkojums, kas izpildāms uzreiz eksistenciālā, atomkara draudu dēļ. Piecas būtiskākās grupas, kuras tiek rīkotas izpildē, ir sekojošas. Valstīs jārada pamatiedzīvotājiem lojālas tiesu sistēmas. Ir numur viens. Numur divi. Latvijā un citās valstīs jāaizliedz trešā pasaules kara kurināšanu un no Latvijas un citām valstīm jāizved okupācijas karaspēki, lai novērst plānoto kārtējo latviešu un citu vīriešu masveidu upurēšanu. Numur 3. Jākriminalizē atomkara sistēmas, kas katru brīdi var izdzēst planētas dzīvo vidi. Numur 4. Jākriminalizē vispasaules Romas impērijas korporācija, jo vara valstīs pieder ārzemju korporācijām Romas līguma dibinātai Eiropas komisijai un Startautiskajam valūtas fondam, kas kontrolē naudas sistēmu Latvijā un citur, caur pretstautisku centrālbanku un eksistenciāli kriminālus atomieročus finansējošām ārzemju komercbankām. Numur 5. Vara valstīs ir jāatdala no baznīcas, jo tā tagad pieder Romas jēzuītiem, kas uz teju visām Latvijas un citu valstu svētvietām ir privatizējusi visus godnamus un piemuļķo pamatiedzīvotājus neveicot tiesaziņu, bet gan pielūdz Jehovu un ievilina pamatiedzīvotājus rituālos, kas īsteno sistēmisku brāku veicināšanu. Tāpat mēs viņiem paziņojam, ka, lai īstenot šos visai pasaulē būtiskos risinājumus, latviešu goda tiesa ir uzsākusi sistēmisku pamatiedzīvotāju dzīves telpas neaizskaramības procesu, pārveidojot sistēmas, kurās šīs ministrijas ir iesaistītas kā sistēmisks administratīvo un materiālo resursu īpašnieks vai pārvaldnieks vai citādi. Šos pamatiedzīvotāju tiesu procesus rīkojam radīt visās Eiropas Savienības dalībvalstīs. Un tālāk ir aprakstīts šīs deklarācijas un to galvenā būtība. Tātad latviešu un citu valstu pamatiedzīvotāju goda tiesas ir
tūkstošiem gadu senas varas iestādes, kuru nozīme šobrīd ir izšķiroša, jo pastāvošā tiesu sistēma ir sistēmiski genocidāla. Latviešu goda tiesas lemj taisnu tiesu un izdod rīkojumus, lai apmierinātu pamatiedzīvotāju eksistenciālās vajadzības, caur procesu, kas šobrīd notiek sadarbībā ar Latviešu biedrībām, Pilsoņu kongresu, Satversmes tiesu, Drošības policija ir informēta, arī Saima, Tiesības sargs, Ministru kabinets un citi. Un tāpat mēs palūdzam visām šīm ministrijām iesūtīt mums Latviešu biedrībai savus Latviešu un citu pamatu iedzīvotāju dzīves telpas atguves procesa uzlabošanas priekšlikumus. Un tāpat mēs piedāvājam viņiem rīkot seminārus, paskaidrojot mūsu metodiku, un šī gadījumā mēs varam to piedāvāt daudzās valodās. Un tad ir, protams, arī aicinājums pašiem šiem izpildvāru administratoriem, īstenot valstī pamatiedzīvotāju tiesības, īstenojuši sistēmas. Un ja viņi tomēr jūt, ka viņi to nespēj, tad atbrīvot savas darba vietas tiem, kas spēj, jo būs taču noskaidrojies, ka viņi apzināti pārstāv deklarācijās minētās kriminālās genocidālās sistēmas, kas pat var radīt atomkaru, kas iznīcinās visu dzīvo vidi, viņu ģimenes ieskaitot. Un tātad sistēma pārmaiņa notiek caur katra individa personīgo apziņas līmeni, un arī šie cilvēki, kas ir iesaistīti šajās kriminālajās sistēmās, jo vairāk viņi gūs informāciju par šo pamatiedzīvotāju godu tiesu darbu, jo vairāk viņu apziņa tiks modināta, un viņi var aiziet uz citām darbavietām, ja nejūtas gana kompetenti un nevēlas izglītot. Un te ir tas ar mudinājums viņiem iedots. Nu, tā izskatās šis rīkojums Eiropas Savienības visām ministrijām, kurš tagad vienkārši metodiski jāturpina panākt, lai viņš tiktu pārtulkots arī citu valstu valodās un sasniegtu administratīvās struktūras visās Eiropas Savienības valstīs. Tāpatās pastāstīšu jums par pārējām Latviešu biedrības deklarācijām. Tātad Latviešu biedrības pamatiedzīvotāju dzīves telpas atguves deklarācija no 12.015. Gada 27. Maija. Tātad pie Latviešu biedrības tikumu komisijas ir nodibināta goda tiesa, kuru vēl arī sauc par Latviešu goda tiesu īsumā.
Un tādu jūs varat dibināt arī savās latviešu biedrībās, ikvienā pilsētā ciemā. Un šī goda tiesa ir lēmusi sakarā ar šobrīd pastāvošās Latvijas Republikas 4. Māja valsts sistēmisko noziegumu